Nu ko, vai jūs esat gatavi mājokļu pārvērtībām? Kādām tur mājokļu pārvērtībām? Bet, nu, principā, var teikt, ka pirmais līmenis ir pagrabs, ja? Visas pagrabs, kur es pa to īpaši neuztraucos, par nekādām špaktelēšanām un slīpēšanām, un teiksim, džīmu, ja? Tur ir, jo tur ir tās rupjāks, jo labāk, tā kā tas neskaitās. Un mēs sākām ar otro līmeni. Tas ir tur, kur ir galvenā ieeja, tas ir otrais līmenis. Tad trešais līmenis ir, kur ir virtuve, viesistaba Koridors. un virtuve. Tas ir trešais, un tad ceturtais līmenis, kur ir guļamistabas. Ja? Principā sākam remontu otrajā līmenī, un var teikt, ka viss ir paveikts. Ja? Ir kaut kādi tādi nieciņi, kas ir jāpiebaksti, ja? Bet es vienkārši gribēju uztaisīt vidīku, jo nu, vienkārši lai pabeigtu vidīku. Bet nu, principā lielie darbi ir izdarīti, un sāksim ar, es domāju, ka ar istabu, ar kamīnu istabu, jo tur jau jūs esat bišķiņ jau redzējuši, es jau tur esmu filmējis šo to, bet nu sāksim ar kamīnu istabu. Šitā principā bija pati pirmā gatava, ja? Un tādu tādu apmēram ir. Uzlīmējām tapetītes, ja? Un krāsojamās tapetes, nokrāsojām tapetes. Loks ir vienkārši pārkrāsots, ja? Baltais rāmis. Un radžiņu sākumā domāju, ka atstās tā paši sudrabīgi, ja? Likās tā stilīgi, bet man jau liekas, ka tomēr balts būs stilīgāks. Varbūt ka pat jāpārkrāso balts, es vēl nezinu īsti. Nu jā, teicu, iekārtoju savu stūrīt, kur pamontēt vītīkus, ja, un uzstrīmot, un tā tālāk, dēļuks te pie sienas pieskrūvē, un pagaidu, taču nenāc varbūt sejā iekšā, viņš nu, tā kā no malas filmā. Un tad te ir dēļuks, ko mēs pielikām. Jā, lampu tāda stilīga, es domāju, ka uzlikām, un vairāk jau laminātiņu uzlikt, laminātiņš, kailīstītis, tā pa vienkāršo un principā pa smuko. Jā, kas te ir palicis? Jā, kamīns vienīgais, kas bišķiņ tāds, tā kā var teikt, bojā, jā, tam jaunajam apdeitam skatu bojā, bet es pat nezinu, vai varētu pārkrāsot, vai varbūt arī tie pārdotās tie līmējamie, kaut kā dekoratīvie tie kaut kāds flīs vai kaut kas tāds, vai, nu, es nezinu, tas vēl jāizdomā. Un vēl metāls mākslinieks priekšā, jo kurinot sprakšķi un priekšā to sietiņu, ja, kas kamieniem, lai viņi varētu iespīdīt pirkstus rokā tikiņu. Un durvis, jā, durvis ir tās, kā viņas ir, jā, sākumā bija domāts, ka krāsošs balts, jā, varbūt, bet tāpēc arī bišķiņ tur augšā notašķījām, kur, nu, tur neskatēties, tur nefilmē augšu. Bet principā es viņus jau atstāšu tādas, kā viņas ir, bet nu, varbūt, ka no pārlakot, ja, varbūt tumšākā koka krāsā, džekī pirkstus iespiedīsim. Nu jā, vēl tā, tur augšā ir tāda vieta, kur, teiksim, lampas ielikt, varbūt. Tur gan vēl ir jānorelaiž ar balto krāsu, ja, jo tur bija bišķi mitrs, un es viņu atstāju, un viņš kārtīgi nožūst. Bet nu jā, tādu durvību var pārlakot ar tumšāko krāsu. Un tas arī viss šajā istabā pa lielam, ja? Un ko, mauksim tālāk, es domāju, uz koridoru. Koridori arī ir pilnīgi savādāks skats. Es īstenībā aizmirsu pateikt, bet nu, es droši vien to sākumā jau būšu pierakstījis un parādījis bildes, kā tas sākumā, ja, bija un kā izskatījās apmēram, lai jūs varētu salīdzināt.
Nu, tad nākat iekšā uz koridoru nākat iekšā. Šitāds izskatās koridorīts, jā, smugs, gaišs un svaigs, jā, durvis vecās pārkrāsos, ražiņš balts, lampiņa. Es jau pats esmu nenormāli lepns pa elektrībām, jā, ko varbūt citam tas smieklīgi liekas, bet es nekad mūžā elektrības neesmu vispār, es kāries klāt, es esmu bijis reāli uz jūsu elektrībām. Bet es reāli visu nozaru kārpās, visu pats vadu savilku un salīt nozaru kārpās, savadīju, salīku, kur ir āmas, kur ir slēģi, visu, nu, principā, reāli visu izdarīju, āmas pievienoju tā tālākā, pa to es esmu nerunāju lepnis, ja, jauns amats rokā ir. Un linoleīnu tikko, var teikt, šodien, nu, tikko ne, bet šodien uzliek, un kailīstītas uzliekām apkārt. Un pa linoleju, jā, es domāju, sākumā bija doma, vai nu arī kaut vai laminātu, kā tā istabā, vai teiksim, flīzes koridorā vai kā, bet tad es vienkārši gāju veicīgi gājām, skatos šo linoleju, jā, un tad pēkšņi atcerējos pa linolejiem, man jau likās, ka kaut kā, tas ir tā kā tāds old schools, varbūt vairāk, tas linolejs, kā agrākos laikos linolejs, jā, bet es te sāku skatīties YouTube visāks vītīgs, un cilvēki normāli atsaucās pa linolejiem, arī sāku normālus linolejs kalpo 30 gadu, tur. Un vēl joprojām mūsdienās liek cilvēku linolejumu, un viņi visādāk smuki, ir visādi smuki veidi. Tad mēs ņēmām vienu šitādi smuku, un smuku tāds arī tā kā parket veidīgs, ja. Un uzlikām tādi linolejumu, un baigi smuks un foršs, un vienkārši izmēģināt tīri, iztestēt. Un, nu jā, nu tad principā līdz šeit arī ir tas remonts, jo tālāk, ja nu tā aiziet tā kā bija tur viss. Un, ķiveri, kur tu nesīsi to ķiveri džeķiņu? Pildes garvā ķiveri? Galvā vai ķiveri, ja? Nu labi. Ko vai to vai, ja? Jo galvā, tad galvā. Mūsu kaputs nos, ķiveri galvā. Ah, aiziet, ja? Nu, viss kārtībā tagad, ja? Nu, un te es arī vai parādīju, vai parādīšu bildes, kā tu izskatījās pirms tam, ja? Principā, tur ir lejā trepes uz pagrabu, no kuriem nāca augstums un vējš, un tad to... Šitā te, tur vecajiem bija aizskara priekšā kaut kādi, ja, lūpats skarējās. Un tad es izdomāju šitā te, tāds gārmošs, kas ir? Vecajiem tekarājās lūpatas. Akordiņā tāds durvis, ja, un gan durvis gan bija 82 cm, bet siena man beidzās te šeien, man bija platāk, tā kā es no reģipšu uztaisīju kastīti un savienoju, lai tās durvis ir uztaisīju. Nu, principā šitāds arī viņas... Šitādi arī viņas smuka attaisās, jā, nu durvis kā durvis tās gārmošas akvarijām durvis, bet principā uzreiz citu skatu piedod visai te telpai un nenāk augstums un neredz visu, kas to, kas notiek. Nu, tur vēl bišķiņ jāpiekrās, un es sāku tāds sīkmiņš, šur tur vēl ir jāpiebaksa, bet, nu, pa lielam lielais ir izdarīts. Cik mums tur iet minūtes? 7.30. Un jā, durvis ir tās pašas vecās pārkrāso. Slēdzīšu, salīk visu tur smuki savienoja. Un tad kas te mums ir? Nu tagad mums te ir poli, tagad te jau man ārā jāiziet. Nē, nu nāciet iekšā sāsteiks, nu šito telpu, šitā telēdz ir izskatās. Te ir izliet no spogles. Jā, izliet no spogles, varbūt to es pats no šeienes pafilmēšu. Šitās te smuks lampiņas pielikām gan te. Tāds stilīgs, principā mums stiliņš tāds melns ar baltu, jā. Pietrūks te pāris lietiņas niansītas, piemēram, dvieļu, šitais pakaramais tāds kaut kāds, kur karāties arī varbūt, nu, dvieļu žāvējamais vai kaut kas tāds, nu, jāizdomā. Protams, tur ir arī durtiņas bija domāts, bet es bišķi nesapratu, kā tās durtiņas man uztaisīt, es pagaidām vienkārši atsākā ir, varbūt kāds čomaks, man te ir viens galdnieks, varbūt pa blatam uztaisīs durtiņas. Bet, nu jā, ko mēs vēl izdomāsim ar laiku. Nu jā, tad līdz galvenam tāds maziņš puķīšu akcentiņš. Kastas, kā jūs redzat, jā, te visur bija tāds kā tur tās pretīgās trūbas. Visur te bija tāds pretīgas trūbas. Gan te bija trūbas. Nu, protams, arī rekur. Te ir pati toča, pats tronis. Trons, kur sēdēt. Ražiņš balts pārkrāsots. Smuks melns žalūzijas loga aizmugurē pārkrāsoja arī baltu, ielika jaunu ventilācijas šo te restīti. Un jā, tās visas tās pretīgās trūbas es nosēdzu ar reģipšu kastītēm, reku gan garenīs, gan augšā, gan uz jumta. Jā, kailīstītas, flīzītas jau uzlik, un poda, kā jūs arī redzējāt, London goodbye šitais te.
poda vāks. Un tā, nu, pa smuko, smuki, akurāti, bet, nu jā, varbūt bišķi pa daudz baltais pagaidām ir vēl kaut kāds melnais šitais te jāpieliek klāt, un tas un es jau nezinu, vai kāds pamanīja, vai ne, bet man liekas, man spoguls ir bišķi šīps, tāpēc, ka es viņu pa nakti tur aizmugurēju to kabināmo, es līmēju un uzliku spāņu krāsu spāņu virsu, un man vienkārši pa nakti tas līmē, tas stipre turinā karēkls, vienkārši bija paslīdējis pus centimetru sāniem un pielīmējies tā, tāpēc man tas spoguls ir pus centimetru šķīps. Bet nu tas to vai un jāizlabo, vai vienkārši apaļs spoguls jāuzliek, lai neredz, ka šķīps ir. Līstīt jāuzliek, kur savienojās linolejs ar flīzēm. Re, kur līstīt, ja es tur nopieru, es vienkārši neesmu nozāģējis pēc izmēriem un pielīdzis. Un jā, un arī te ir jāliek slieksnes, jāuzliek, te es nebija, es pat viņu neesmu nopirkis, jo es nezināju, kā es savienošu, jo es nezināju, kādu grīvu es taisīšu šeit, vai te būs tas laminācs, vai laidīšu kopā, vai te būs flīs, bet jā, nu, aizgājām par šito te palinolejiņu, un es esmu ļoti apmierināts, grīda nebija no tām gludākajām, ne? Un kā jūs, tur ir uzkalniņš mazliet, un pie toles tur ir diezgan ritīgs uzkalniņš, tā kā laminās tāpat te nedarā. Un, mute jau sausa, un durvis, jā, tās te kocinietis, kas ir, mute sausa, viss padažā. Man nefilma. Un, jā, no treps jāatjauno, jā. Un, bet, nu jā, tās te tūras varētu vienkārši pārlakot, ja nekāds baltā krāsies, viņas nokrāsot, es reāli sačakarētu visu padarīšanu. Man liekas, tas koka akcentiņš, lai viņš te paliek, un arī, teiksim, tādā tumšā koka krāsā paik smuki. Starp citu palodzi vēl nav tur ielikt, un palodzi, es domāju, man tur šķūnīja tāds smuki, plati, liela rasma dēļ, es viņu pats garam nozāģiešu, noslīpēšu, ritīgi smuki. Un nolakošu tādā tumšā lakā un baigi smukā palodzi man tur būs. Arī plauktu te bijis kaut kā domājis no tādu, nu kaut kā tamlīdzīgi, bet nu, te ir reāli lejas tolete, kur nekas te nav vajadzīgi nekādu plauktu, neko te nolikt. Te vienkārši atnāca nomazgā rokas, palūroja visas kārtībā un ar frizūru, un tas ir arī viss. Nu jā, nu ko es jums var pateikt? Remontiņš pirmajā, var teikt, līmenī ir gatavs, jā, pilnīgi, es domāju, ka nevar salīdzināt ar to, kā bija. Un tagad ir tikai jāiet tālāk, jāķerās tālāk. Nākošais ir visdrīzāka viesistaba, jā, jo mums bija padomā, atnāc, te bišķi papilmē tagad, jo mums bija padomā, ko es parunāju tagad? Nākamais padomā viesistabu. Nē, padomā zikas bija. Padomā bija uztaisīta lecija, bet ne par to stāsts. Ir stāsts par to, ka mums vispār bija plānots tā kā, sākt ar tolet un tad tā kā virtuvi, ja? Bet man tās čuļas, ka nākošais būs jāķerās viesistabai klāt. Nē, nākošais pat pa sevi ir jumts jāliek, jo tūlīt sāks sniegs kust un tā kā... Vēlreiz mega paldies visiem, kas piemet jumtam, un es pēdējā vīģī, ka atkal bija pat cilvēki tāds nopietnis summiņas piemet, tā kā visiem nenormāls paldies par to. Un jā, nu vienkārši nākošo maukt viesistab, jo virtu arī, protams, gribās un vajag, bet ir tā, ka nu, virtu vajag vajadzēja uztaisīt paēst, jā, aiziet tur kafiju uztaisīt, bet viesistab ir tā, kur tiek pavadīts vis ilgākais laiks, jā, visvairāk. Viss, kur mēs pavadām to laiku, tā ir viesistaba, jā, sēžam, tu sēdamies teļu, vai dzīvojamies pa dienu, vai atpūšamies, nu, viesistaba, tāpēc gribas, man liekas, to viesistaba pirmo uzšķinību. Un, starp citu, pie reiz reklāma, varbūt kādām vajag rekuru sekciju, jā, reāli tad brīvi vienkārši, ar pašizvešām, brauc ar pakaļ un savāc, ar normālu sekciju, rekuru, vienīgais telekam, viņš tā ručka noplīsus ir, bet, nu jā, nu, sekcija kā sekcija, viss strādā, nekas nav saplēsts, nekas nav savāls, vienkārši veci atstāja, nu, mums arī viņi nevajag, nu, nav jau tā, ka viņi kaut ko vajag sūdīt, bet, nu, man ir kaut kas pavisam cits padomāt, ja, man ir padomā, es ieliču bildu, apmēram, ko es plānoju, tā, ja, tāpēc būs jāizbrauc pēc reģipsīšu un profiliem, uztaisīt visu šito sienu tādu ritīgi nais, to iebūvēt teļu kiekšā un tur viss pārējo, tāpēc, nu, šitais, lielais klāmbūrs, nu, vienkārši te traucēja, nu, es neko nevaru tālāk darīt, ka viss šitais te...
stāv. Un, nu jā, tas arī principā apdeitiņš, man jau cilvēki prasīja, kāpēc neliec video, remontu video, bet jā, nu ir tā, ka es tik, kaut ko padaru, jā, nu ko es tur atkal filmēšu, uzliku kailīs, sorry, ka tagad ir baigi labais, jā. Es varbūt, ka taisīšu to sienu, tad es uz timelapse uzfilmēšu kaut kādu video, bet, bet nu jā, tagad ir tās pamatīgi, tā lē ir pabeigta, tagad jāsāk ir kaut kādu darbiņu pastrādāt, un cītīgi, līdz šim arī nemaz īpaši nemeklē, bet tagad jāsāk ir pameklēt kaut kādas šeptītes, jāsāk pabraukāt un pastūrēt kaut kas, un lēnā garā čubināt tālāk nākošo tālu. Un, nu viss, jā, nu laikam, es nezinu, ko vēl. Tā kā es domāju, ka ko, rakstiet, kā, ko jūs domājat par to leju, kā izskatās, kāda ir starpība, un, un es domāju, ka, zin kā, un Tas, ka dzīvo laukos, nenozīmē, ka ir dzīvo kūtī, ja, un jāstaigā sūdainos zābakos, un jāsien tur lakats uz galvas. Ja. Tu vari jau uztaisīt visu modernu, stilīgu, gaišu, un arī pats var būt tā kā stilīgs un gaišs. Nu, nevis tā kā es, bet nu vispār... es nesaku, es esmu stilīgs un gaišs, bet nu tā kā var, ja, ja gribās, ja labi gribās. Tā kā, nu, apmēram kaut kā tā, ko tas, ko es gribēju izstāstīt. Un viss, labi, viss pietiks. Paldies par uzmanību, davai līdz nākošajam vidikam.